Cilvēki to saķitē. Nāc, tā līdzi. Nu, ieredzams, nu es nevedu. Kā es varu šeit normāli? Droši nevēlēs ieties. Māret! Vienkārši stāpēc. Nu, stāpēc. Bet tagad pasitamies. Es domāju, ka viņš ir labs cilvēks un būs ļoti labs. Paldies, Zete. Labi. Ko jūs domājat par bērziņu viedokli sociālajā aprūpē? Droši vien nevēlēsieties piedalīties vākšanā, bet ir ļoti daudz dažādu citu darbu, kas jāveic. Stāvēt un lūkties. Ziniet, nav pārāk ērti stāvēt un lūkties. Ziniet, nav pārāk ērti. Pēc, ka jūs izskatāt saprast, un skatāt. Ja jūs neiedokstos saprāt, tad... Mēs šovakā visu šo strādāsim. Jā, bet es esmu tāds, kas tas ir. Stāp! Bet es biju visu skaistā. Stāpiski. Tāpēc ka jūs... Saņem jūs un dūnu. Sajūtīt, ka viņi nav skaistāk, un viņš vien melno. Es Ko? Kāpēc tieši pie mums?
Kā es tieši pie mums? Mums ir ļoti daudz dažādi citi darbi, kas ir. Es ļoti labi. Pašam par prezidentu jūs vēlaties atbalstīt? Es domāju, ka viņš ir labs cilvēks un viņš ļoti labs prezidents. Vēlaties aģitēt? Jā, es aģitēšu. Ko tad jūs domājat par Bērziņa nostāju politiskajā veselības aprūpes sociālajā? Sociālajā aprūpē? Es domāju, ka viņi...